Re! Viss ēters ir te! Bērnu piedzimšana, darba zaudēšana, slimības, pabalstu saņemšana vai pensijas aprēķināšana. Gan šajās, gan citās dzīves situācijās, kad nepieciešams valsts atbalsts, ļoti būtiski to noformēt pēc iespējas ātrāk. Tādēļ Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra pilnveidojusi e-pakalpojumu saņemšanas iespējas. Visus galvenos aģentūras e-pakalpojumus jau līdz šim bija iespējams saņemt portālā Latvija LV. Taču tie bija atrodami dažādās sadaļās, radot lietotājos apjukumu un grūtības ātri atrast sev nepieciešamo. Turpmāk šie pakalpojumi turpat portālā Latvija LV būs pieejami vienkopus informatīvajā panelī VSAA informācija un pakalpojumi. Līdz šim cilvēkiem bija diezgan grūti atrast, nezinot šos konkrētos pakalpojumu nosaukumus, ja nezinot varbūt pat iestādi, ja, kuras pakalpojumus jāmeklē. Tātad faktiski, ja šis panelis atvieglos cilvēkam, ka visi pakalpojumi būs pieejami vienu vietu, Un tas, uz ko mēs ļoti ceram, ka cilvēki, redzot visu šo informāciju, interesēsies ne tikai tanī brīdī aktuālo pakalpojumu, bet varbūt paskatīsies arī citu sev noderīgu informāciju. Cilvēkiem, kuri bija pieraduši pie līdzšinējā izkārtojuma, iespējams vajadzēs laiku, lai pierastu pie izmaiņām. Ja neizdodas atrast nepieciešamo pakalpojumu, Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras direktore aicina vērsties iestādes konsultāciju centrā, sazinoties pa ekrānā redzamajiem kontaktiem.